Vētras un krusas plosītajos Zemgales novados šobrīd turpinās aktīva postījumu sakopšana. Un, lai palīdzētu iedzīvotājiem, pašvaldības ir uzstādījušas konteinerus, kur bez maksas var nodot būvgružus, arī bīstamos atkritumus asbesta šīferi. Taču satraukumu iedzīvotājiem rada tas, ka konteineri būs pieejami tikai līdz augusta beigām. Kādēļ tā un vai tie varētu būt izvietoti arī ilgāk? Skaidro Ģirds Zvirbulis. Jumiķiem šobrīd Dobeles novadā darba pilnas rokas. Jāsarauj ne tikai tādēļ, lai pagūtu līdz rudens lietiem nomainīt jumtus, bet arī tādēļ, ka veco šīferi iespējams drīz vairs nebūs kur nodot. Mājas un lauksaimniecības angāri palikuši kailām jumtas pārēm, šīfera plāksnes sadauzījusi krusa vai arī vētra tās norāvusi un dažviet aizlidinājusi pat pārsimts metrus tālāk. Šādi skati vērojam Bukaišos, Augstkalnē un citur Dobeles pusē. Turklāt asbesta šīfera lauskas ir bīstamie atkritumi. Dobeles novadā uzstādīti aptuveni 40 šādi konteineri, kuros vietējie iedzīvotāji šīfera lauskas var nodot bez maksas. Taču tie būs pieejami tikai līdz 31. augustā. Daudz cilvēku uztraucas, ka šajā termiņā nepagūs visu šīferu lauskas te atvest. Līdz šodienai bezmaksas konteineros nodotas jau vairāk nekā 420 tonnas šīfera, bet pēc provizoriskiem aprēķiniem vēl tik pat daudz vai pat vairāk krājas uz laukiem un sētās, taču zemniekiem šobrīd ir darba pilnas rokas un viņi pašvaldības noteiktajā termiņā nemaz netiks līdz atkrituma izvešanai. Lauksaimniekiem tā ir diezgan liela problēma, jo šobrīd ir aktuāli rapšsējas laiks un jāgatavo zeme ziemājiem, kā arī vēl vāc to, kas ir palicis pēc vētras postījuma no kultūraugiem. Galīgi nedara. Mums nepieciešams šis konteineris noteikti varētu būt septembra beigas. Šāds termiņš, domāju, nedara nevienam, tāpēc, ka zemniekiem patreiz rokas pilnas ar darbu ir jāsēj ziemāja, kaut kas ir jādomā par nākošo gadu priekšu. Un jumtu nomaiņa būs pēc tam. Arī daudz dzīvokļu mājas līdz augusta beigām nespēs atbrīvoties no vecā šīfera, piemēram, māja Āris Augstkalnes pagastā. Tie apjomi vienkārši ir tik milzīgi, ka tādā laika posmā to izdarīt vienkārši nevar. Un attiecīgi, ja mēs noņemam šobrīd to asbesta šīferu jumtu, mēs paliekam uz doto brīdi bez nekā. Kompensācijas arī vēl nekādas nav, mēs arī turpinam gaidīt. Dobeles novada pašvaldībā skaidro, būvgružu bezmaksas pieņemšanai tik īsts termiņš noteikts Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas prasību dēļ, lai varētu pagūt pieteikt izdevumu kompensācijas no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. Sākotnējais termiņš ir noteikts jā, līdz 31. augustam, bet es domāju, zemnieks pavisam noteikti varam nomierināt, jo es esmu pārliecināts, ka šis termiņš tiks pagarināts. Šo pēcpusdienu pēc pašvaldības sarunām ar ministrijas pārstāvjiem panākta vienošanās pagarināt termiņu. Būvgružus, toskaits šīferi, vētras skarto teritoriju iedzīvotāji varēs turpināt nodot līdz pat 1. Oktobrim. Savukārt pašvaldības izdevumu kompensāciju valdībā varēs pieteikt līdz 13. Oktobrim. Ģirds Zvirbulis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.